Atbalsts Ukrainas cilvēkiem. Jā, mieram. Viedoklis, dziesma, atbalsts. Es nesaprotu šo valodu. Ir cilvēki, kas nāk no tik dažādām vietām, labi kopā dzīvo, māk saprasties. Tikmēr ģimene nevar vienā virtuvē atrasties. Es saku tev labrīt, bet tu atcer tik asa kā viļņi, kas triec pret krastu, sagrājot visu un nespēj apstāties. Tikmēr mēs varam iepauzēt, ieklausīties. Ja atvērtu to lādīti zelta un ielaistu vārdus, kurus velta tev nosīts, tas izskaidrotu to, kāpēc runā ar tevi, kā negribu. Nerozmīju, čomo, hoćeš mena povčati, razpovedati, še i še i še, če ne možeš ti pročitati, še napisano v mojih očah. Pēc dusmojas, kad dusmojas tu, sūtu balziņu. Esmu turist, kurš nesaprot valodu, nelasa kartes un nezinu īsto valūtu, bet tu mani pārtim pāris pazūdu. Ja atvērtu to lādīti zelta un mainītu vārdus, kurus valdu tev nosīt, tas izskaidrotu to, kāpēc runā ar tevi, kā negribot. Es nesaprotu, es nemāku, nesaprotu. Nerozmīju, čomo, hoćeš mena provači, razpovedati, še i še i še, či ne možeš ti pročitati, še napisano v mojih očah. Nerozmīju, čomo, hoćeš mena povčati, razpovedati, še i še i še, či ne možeš ti pročitati, še napisano v mojih očah. Ne razmiju čemu. Ne razmiju čemu, hoćeš mena provčati, razpovedati, še i še i še, či ne možeš ti pročitati, še napisano моих очах. Atbalsta Ziedot LB, EHR Latviešu hiti, mūzikas ierakstu gada balva, Zelta mikrofons.